Re, viss ēters ir te! Vai Oli ir pušu, vai Cālis ir, un vai Čips baro Mildu un Putnēnu? Tie ir jautājumi, ko šajās dienās uzdod daudzi, jo daudzi interesenti nevien Latvijā, bet arī ārzemēs. Notikumi jūras ērgļu ligzdā Durbē piedzīvo pavērsienus un paver jaunas nianses arī zinātniekiem. Stāsta Judīta Čunka. Pirms divām dienām visiem par lielu pārsteigumu no Čaumalas izkūņojās ērglēns, pretēji prognozēm, ka perējums visticamāk gājas bojā. Vairākas dienas Milda bija ilgstoši prom no ligzdas, jo vajadzēja baroties, bet olas palika augstumā. Atgādināšu, ka marta beigās ligzdā sākās drāma, pazuda Mildas ilgadējais partneris. Ērglene viena diennaktīm ilgi neēdusi, sargāja olas, cīnījās ar svešiem ērgļiem, kuri gribēja ieņemt ligzdu. Tajā brīdī mūsu prognozes bija ļoti pesimistiskas. Arī es biju pārliecināts, ka ligzdošana šajā ligzdā būs nesekmīga, jo, nu, cik mēs zinām no līdšanējiem pētījumiem un arī no savas pieredzes, tad nu, tie viņa atbalsta. Ligzdošanas sezonas laikā mātīte ir pilnīgi kritiskas. Tātad tajā brīdī, kad ligzdā ir mazoļa mātīte, tiek barota, tie viņš nes barību, un mātīte ir tā, kas sadala šo barību un izbaro mazoļiem. Un notika negaidītais. Uzradās viens ērgļu tēviņš, kuru putnu draugi nosauca par Čipu, kurš sāka rūpēties par Mildu un olām. Ērglis tās sildīja, kamēr Milda bija prom, un šķiet, ir adoptējis arī Cālēnu. Viņš ir sācis nest barību, un tas bija kritiski svarīgi. Un vakardien no sākuma tika atnests kaut kas, kas visticamākais bija pīles kāja, un nu, šodien ir atnests jau tradicionālāka barība, kas ir zivs. Un ja tie viņš sniegs šādu veidu atbalstu arī turpmāk, tad tiešām pastāv iespēja, ka šis jaunais putns vai pat varbūt vēl kāds, ja kāda no olām vēl izšķilsies, varētu tikt izbarot un varētu sasniegt lidotspēju. Un tas ir ļoti negaidīts notikuma pavirsiens. Tas tikai liecina par to, ka mūsu zināšanas par norisēm uz ligzdas joprojām ir ļoti nepilnīgas. Un, protams, ka tiešsaistes kameras mums ir sniegušas pilnīgi jaunu veidu iespējas, jo ar tradicionālajām ligzdas novērošanas metodēm, ar monitoringa metodēm šādus gadījumus reģistrēt vienkārši nav iespējams. Šī kamera mums ir atklājusi, jāsaka, tā pilnīgi jaunu pasauli. Jūras ērgļu ligzda ir skatītākā no Latvijas dabas fonda tiešraides kamerām. Brīžiem to vienlaikus skatās gandrīz 3000 skatītāji, un ne tikai Latvijā. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.